Barkavas gurķīšu pirmā raža šogad ienākusies dienas 10 vēlāk nekā pērn. Pie vainas vēlais pavasaris, taču šobrīd pieturoties siltam un saulainam laikam, gurķi siltumnīcās aug labi un dod cerēto ražu. Mūsu kopā siltumnīca ir 7000 kvadrātmetru, tas ir nepilns hektārs no 7 hektāra, audzējam 20000 stādi mums iet. Gurķi, kur mēs tagad atrodamies, ir ap 3000 kvadrātmetriem un pārējais aiziet tomāti. Gurķi līdz 15. jūlijam ražo. Tad mēs stādām atkal tomātus, tā kā otrā aprita veidojas tomātiņi. Un tad kaut kur līdz oktobrim mēs vācam tikai tomātus. Gurķi ļoti nedaudz rudenī ir. Sezonas kopraža gurķiem un tomātiem te mērām ap 200 tonnām. No tām ap 70 tonnas gurķu pārējais ir tomāti. Priekš vecām siltumnīcām mēs nedomājam, ka tas ir slikti. Ņemot vērā, kad nav jaunas modernas, nav augstas, kur var gurķi ir vairāk ražot, jo mēs lapojam nost. Viens mīnus ir, mēs ar vienu laistāmā sistēma mums iet, bet ir viena barošanas recepte gan gurķiem, gan tomātiem. Nu, ir tāda doma uzlikt otru kompjūteri ar atsevišķu barošanu. Tas ir tās pamats arī augstākajai ražas ieguvē. Salīdzinot ar ievestajiem gurķiem, cenas ziņā konkurēt vietējais ražotājs izmaksu dēļ nevarot. Taču, lai arī cena ir augstāka un pastāv arī konkurences starp vietējiem ražotājiem, tā Barkavas saimniekus nebiedējot. Mums nav tik milzīga platība, ka mūs ļoti iespaidotu konkurenti. Tas ir pirmkārt, un otrkārt, laikam tā ārkārtīgi lielā darba pieredze un darbs visu laiku strādāšanā ar savu novada cilvēkiem. Viņi mums ir lielākie pircēji, un viņi iecienījuši mūsu produkciju. Nu, garšīga viņa ir, jā, un tad viss ir atkarīgs, kā tu baro, kā tu audzē, kā tu kopi. Un tad arī tas, un arī šķirne, protams, pamatā jau ir šķirne. Tādēļ Alaš tiekot eksperimentēts, meklējot ražīgāko šķirni, taču prātā paturot, ka pircējs visvairāk iecienīs īsos gludos un lauka gurķus. Īsie gludie mums jau gadu gadiem ir tāda šķirne Katrīna. Mums viņa ļoti patīk, viņa tāda skraja, diezgan ražīga, gurķus īpaši nenomet. Un no gurķu šķirnēm, lauka gurķīšiem, tāpat ir Mirabelle, tikai jaunā arī visu laiku uzlabotā šķirnes īpašības arī selekcionāri. Un tad tāds marvīr un tāds tiger, nu visu laiku ieliekam kaut ko, lai paskatamies, cik ir dārgs vai tās gurķu sēklas, no arī diezgan labi maksā. Uzņēmumo pirmsākumi meklējami kopš 1992. Gada, kad privātīpašumā tika iegādātas tolaik saimniecībai Barkava piederošās siltumnīcas, uzsākot redīsu, kāpostu un kartupeļu audzēšanu, vien vēlāk pievēršoties gurķiem un tomātiem. Tad jau mēs sākām vispār augsnē audzējām, ar arkliņu vadziņas vilkām, minerālu mēslu skaisiem, ar šļūteni laistījām. Tagad mums laista kompjūters, pilienveida laistīšanas sistēma, viss bija ar kūdru. Spaiņiem nesājām, taisījām tuneļus, tagad mēs audzējām ierobežotā kokosa substrātā, arī podus vairs nepodojam ar kūdru, bet nu, stādiem pērkam vates podiņus un tajos audzējam, lai arī sējam pavisam savādāk. Viss iet daudz, daudz ātrāk, tīrāk un patīkamāks darbs, protams, ir salīdzinot. Un ražas ieguve, kad mēs uzlikām apkures katlu, mums kaut kur 6 reizes pieauga vairāk. Un lai arī Barkava audzētie gurķi nonāk arī galvaspilsētā, labākie pircēji esot vietēji iedzīvotāji. Kā dzīst Silvija, īpaši jaušam esot pēdējā laika tendence pircējiem izvēlēties vietējo preci. Pandēmija pagājušo gadu mēs bijām nu, tā drusku šokēti, mums ārkārtīgi daudz cilvēku brauca. Nu, taisni tā sava Latvijas tā prece bija tik ļoti svarīga tam cilvēkam un viņš zina, ka te ir vairs novācam atšķirība, ja var ir kāda, mēs piemēram šodien novācam un šodien mēs aizvedam. Jums veikalē pilnīgi tikko svaigi vārta prece, mums nekādu atlikumu nav, mēs vispār nestrādājam kaut kādiem uzkrājumiem, mēs visu, ko novācam, visu mēs pārdodam. Nu, principā mums trūkst, tā es teikšu, jā. Mums jau saka attīsties un paplašanies, saka, nu. Ja 700 tūkstošu kāds ieguldītu, varētu celt modernas un foršas siltumnīcas un zināšanu tiešām pietiekami. Nevelti pērn gada nogalē siltumnīcu saimnieki saņēma Madonas novada pašvaldības atzinības rakstu par ilgadēju ieguldījumu ekonomiskās aktivitātes un uzņēmējdarbības veicināšanā. Sandra Zarņēlvis, Cāzars, RTV.